Viegli cilvēkam dzīvot, kamēr nepūš skarbi vēstures vēji un nav jāizdara radikālas izvēles vai nu saskaņā ar savu sirdsapziņu vai arī pret to. Un lai arī Bībelē sacīts svētīgi taisnības dēļ vajātie, jo tiem pieder debesu valstība, tomēr pat šāda perspektīve nevienmēr palīdzējusi atrast drosmi, lai nostātos taisnības pusē. Mūsu tautā ir bijis ne mazums vēsturisku brīžu, kad ir jāizdara smagas izvēles un jārēķinās ar sekām. Bet tieši tādos brīžos arī atklājusies katra cilvēka īstā būtība. Kurš ir cīnītājs, kurš nodevējs, kurš tā saucamais neitrālais un vienmēr gatavs mainīt uzskatus. Šodien vertikālē pievērsīsimies kādai visai sarežģītai, bet arī ļoti stiprai personībai, kas dzīvojusi vēsturisko pārmaiņu laikā un savas pārliecības dēļ 1947. Gadā samaksājusi ar savu dzīvību. Tas ir Līvānu pagasta Vanagu ciema Romas katoļu draudzes priesteris Antons Juhņēvičs, kurš neatkarīgi no jebkādas valdošās varas vienmēr iestājās par ticību un savu tautu, bet Otrā pasaules kara laikā, smagi pārdzīvojot, kā bojā aiziet latviešu vīri un puiši, sākotnēji slēpa pie sevis tos, kas dezertēja vai nevēlējās dienēt Vācu armijā, bet vēlāk arī tos, kurus padomju vara sāka iesaukt savas sarkanās armijas rindās. Lieki piebilst, cik ļoti viņš riskēja, kā vienā tā otrā gadījumā. Neskatoties uz padomju okupācijas varas noliedzošo attieksmi pret reliģiju, Antons Juhņēvičs turpināja drosmīgi izteikt savu viedokli par pastāvošo varu un aicināt cilvēkus uz baznīcu. Atbilde viņa rīcībai sekoja jo drīz. 1945. Gada janvārī čekisti devās priesteri apcietināt, taču nebija paredzējuši, ka saskarsies ar bruņotu pretestību un būs spiesti atkāpties. Es jau teicu, man nav atslēgu. Esmu ite pēc arhivēskapa Springoviča nosūtījuma. Ti viens? Da. Надо мне один. Можешь взорвать? Я тебе взорву. Поставь два поста. Один здесь, другой за костелом. Пойду звонить либо. Двое за мной. Бандиты! Заклинило! Бежим! Стоп! В укрытие! Быстро! Šī ir epizode no režisora Normunda Puča jaunās filmas Sagvārds Vientulis par garīdznieku Antonu Juhņēviču, kurš kļuva par Latvijas tēvzemes sargu partizānu apvienības prezidija priekšsēdētāju, organizējot pretošanos Dubnas mežos. 4. Novembrī kinoteātrī Splendid Palace šī filma piedzīvoja savu pirmizrādi, pulcējot skatītāju pilnu zāli un rosinot uz būtiskām pārdomām par to, kas esam mēs paši, un kādas vērtības mēs aizstāvam. Režisoram Normundam Pucim, kurš ir arī scenārija autors, šī ir debijas filma, kas balstīta vēsturiskos faktos, sadarbojoties ar vēsturniekiem Jāni Viļumu, Inesi Dreimani un Rītvaru Jansonu, rūpīgi pētot filmas vēsturisko varoņu likteņus, kā arī notikumus, kas risinājās tajā laikā. Tieši Juhņēviča dzīve parāda, ka šī vara gan nacistu vara, gan pēc tam ienāk komunistu vara. Vācu var iesauc vecāko dēlu, pēc tam ienāk sarkanā var iesauc jaunāko dēlu.
redzēju šo netaisnību un šo slepkomniecisko situāciju un karu, un pret to viņš iestājās. Un tas man rada tiešām tādu ļoti lielu cieņu pret šo priesteri, pret viņu šo drosmi iestāties un slēpt šos puišus baznīcā. Tā tiešām ir drosmīga cilvēka rīcība, kurš izvēlās šādu ceļu. Un, protams, viņš izvēlās arī cīnīties. Latvijā bija daudz tādu garīdznieku toreiz. Jā, vairāk. Piemēram, mēs varam pieminēt Ludvigu Štagaru Ziemeļlatgalē tieši identisku situāciju un stāsts, kura tikpat labi var uzņemt filmā. Viņš arī aizgāja un kļuva par partizānu kapelānu. Stompaka purvā pat uzbūvēja baznīcas, kur vairāk partizāni tika laulāti. Un vairāk citi, piemēram, kaut vai paši, tas pats Ladislavs Litaunieks, kurš 41. Gadā atklāt iestājās par šo vāru un sprediķoja un par to samaksāja ar dzīvību, ar mocekļu nāvē. Un tādi bija vairāk, kur ir gan nogalināti bez tiesas lēmumu, ar tiesas lēmumu, tādi, kur ir izsūtīti un cietuši šīs savas sirdsapziņas pārliecības dēļ. Vai tev bija kāda personiska motivācija ķerties klāt tieši šādam sižetam? Es domāju, vai ar tavu dzimtu saistīt, vai ar taviem radiniekiem? Jā, protams, man vectēvu Latgalē nogalināja Istra Biķeļa par aizdevumam par sadarbību ar partizāniem. 5 bērnu priekšā. Un viss mans mammas stāsti par grūto bērnības tēvu, par to drausmīgo nabadzību un badu Latgalē. Tas noteikti ir ietekmējis arī mani kaut kādu dzīvi un kāpēc man kaut kāds konkrēts tēmas ir svarīgs un nodarbina. Gulsēdies pie zaivēs! Mīsīgu motišonu! Vai tu tev seminara vajadzēja? Dzirdi! Dzirdu! Ja nu vēksi prišaut, nu vēksi vēl divas bobas! Esi cilvēks, lai cīvītis ārā! A možem te vēl meitas leica mēšā jīdot, a? Kad nebēksi šaut, bez motis nubēgsi vēl divas bobas! A viens vēl bērns? A Juhnevič! Filmā Segvārds Vientulis piedalījušies daudzu Latvijas vadošo teātru aktieri Vilis Daudziņš, Jūris Bartkevičs, Edgars Pujāts, Andris Bulis, Edgars Samītis, bet priestera Antona Juhnevičs lomā iejuties Varis Piņķis. Jā, nu šis ir ļoti interesants raksturs, un šis raksturs ir ļoti pretrunā man, jo viņš bijis galējība cilvēks. Nu, viņš par ideju bija gatavs iet līdz galam. Nu, tas ir kāds psiholoģisks vai bioloģisks gēns nepielāgošanās, un nu, nebūsim naivi tādu cilvēku nav daudz. Bet jā, bet nu, pa tiem stiprajiem raksturiem, nu, es īstenībā esmu drusku viņus papētījis. Es esmu lasījis daudz disidentu dienas grāmatas. Man arī ir interesējis, kas tas ir par šo te stipro gēnu, nu, kas pilnīgi, viņam laikam kaut kādā šūmu nu, līmenī, viņi nevar paciest netaisnību, nevar paciest apspiestību. Nu, tie ir ļoti stipri cilvēki. Bet, nu, runājot par sevi, es diezgan droši varu pateikt, ka man nu, tāds gens noteikti nepiemīt. Es nezinu, kā es rīkotos. Tas ir arī nu, cilvēka dabā. Nu, tas ir skaidrs, ka mēs visi, nu, mēs visi gribam dzīvot. Mēs visi gribam, lai mūsu ģimenes ir dzīves. Un, nu, mēs nevaram prasīt no visiem cilvēkiem šādu te varonību. Un es vēlreiz atkārtošu, ka šādi cilvēki ir ļoti maz. Es domāju, Biedri, ka Antons Juhnevičs mūsu pagastā veic vienkārši, sakot, antisovietskā propaganda.
ko mums ir atnesusi jauno vara. Vadu, jūcekļi, asins. Pa mūsu sātām staigā sarkanu salašņu bandas. Tie ir stulbi nožālojami bezdīvi. Tu Dievam tici? Tu man to prasi? Vērnībā piespiedu. Mani arī māte ar koku uz baznīcu aizdzina. Ot, ja Dievs ir, tad viņš noteikti Juhņēvičam palikt. Jebuga nesaprota, kā viņam izdevās izspraktūrē. A tagad jau paskaties. Partizānu prezidijā priekšsēdis. Vajadzēja toreiz vienkārši kādu bataļonu iedzīt mežā, lai izšā visus. Nekādas līdzes pie baznīcām nelika. Pastīsimies, cik tie mēsli izlīdīs no meža laukā. Un par legalizēto skaitu tu man ziņo personīgi. Lūdzums. septembrī padomju vara izsludināja amnestiju, avīzē Cīņa publicējot NKVD tautas komisāra Augusta Eglīša uzsaukumu, kurā tika izteikts aicinājums partizāniem legalizēties. Padomju vara solīja nelietot represijas, ja tie noliks ieročus un nožēlos savu rīcību. Ticot solījumam, liela daļa partizānu pieteicās čekā un bieži pat veselām grupām. Smags trieciens LTSPA vadībai bija Ilūkstes pulka komandiera Staņislava Urbāna legalizācija, kurš no meža izveda visu savu pulku. Daļa legalizēto tika savervēta par čekas aģentiem un iesūtīta mežā kā viltus partizāni, bet tie, kas atteicās, tika represēti. Savukārt mežā palikušie komunistu pasaciņām neticēja. Juhņēvičs tās ir iemesls, es domāju, lai parunātu par tādām lielākām lietām vēl. Kā tad ir pareizi rīkoties? Katram ir dots izvēle, ko tad darīt, vai nu mirt kā varonim, un tas tā būtībā ļoti eksistenciāls jautājums, vai iet padoties un mēģināt dzīvot šajā režīmā, kolaborotēt, vai arī kļūt par nodevēju un vēl nodot tos, kas vēl palikuši mežā. Mēs zinām, bija tādas situācijas, ka tie partizāni, kas atnāca, viņam arī viņi tika nolikt šādas izvēles priekšā, vai no lodu pierai, vai to kļūst, kā ej atpakaļ mežā kā viltus partizāns, lai nodotu pārējos. Un lielā mērā arī šī pretestība tika šādā veidā iznīcināta, kad tieši pateicoties šiem nodevējiem, arī viņi tika nolikt šīs eksistenciālās izvēles priekšā, vai nu mana nāve, vai nodot. Un, protams, šī filma arī par nodevējiem, par tādiem pašiem, kas bija tur klāt ļoti patriotiski, ļoti dedzīgi, un kas vēl palika ļoti ilgi mežā, bet bija tāds brīdis, ka viņam arī bija jāizšķirās. Un viņš kļūpa par Jānu Klimkānu, ļoti zinām nodevēja, ļoti interesants stāsts, kurš arī bija šajā organizācijā, šajā prezidijā. Vēlāk viņš kļūpa par vienu no efektīvākajiem čekas aģentiem, kur rezultātā praktiski tika iznīcināta visa atgals partizāna organizācija. Viņš arī tur bija blakus ar Juhņēviču. Juhņēvičs slēpa Klimkānu savā šķūnī. Viņš bija viens no tiem puišiem, kur slēpās no iesākuma Vācu un sarkanajā armijā. Nodevēja Klimkāna lomu filmā atveido aktieris Andris Bulis. Tavs loba ziņa. Algrivi klot, ja amerikāņi tuļi būs pie krustpils. Kur tu šo? Jā. Ko tas aktierim nozīmē vispār nospēlēt nodevēju lomu, jo kaut kā jau ir jāiejūtās visā tajā tēlā un jāsaprot, ko tas cilvēks ir domājis, kāpēc viņš tā ir gājis, kas viņā ir salūzis? Tas bija arī viens no sākotnējiem noteikumiem, kad Normunds man piedāvāja šo darbu. Viņš uzreiz arī izstāstīja lielos vilcienos, kas ir šis galvenais, mans varons attiecīgi, kas tiek spēlēts, kāds viņam ir
sākuma punkts un beiga punkts. Es savu aktieris jautājā, kur ir viņa drāma vai traģēdija. Un tad, kad Normunds sāka stāstīt, tad es sapratu, ka tā ir milzīga traģēdija, ka tas nav viens no mēs brāļiem, kurš bēg vai bēguļo. Šis Klimkāns ir daudz, daudz tāds jaudīgāks un apjomīgāks vēsturē. Un interesanti, ka, piemēram, Čekas mājā stabilā ir, tur ir pielikta klāt, Čekas istabā ir klāt, pielikt Čekas tā kartiņa. Un tur ir Klimkāns tieši, tas mans varons. Un es vēl prasīju, kāpēc gidām kādēļ tā. Un tas tāds viens uzskatāmākajiem un zināmākajiem čekistiem, kas tā kā ir bijis. Un iepazīstoties ar to garo vēsturi, kādi tam manam Klimkānam bijusi, tad tā ir ļoti sarežģīta. Kā Normunds teica, vēl viens filmas cienīgi. Es ceru, ka ar man to varoņu prīzmu izdevās nedaudz parādīt to, kāpēc tā notika. Es biju sākumā ļoti liels patriots. Es biju viens no vadītājiem, viens, kas varbūt vērvē puišs doties mežā, nepadoties padomu savienībā vai kādam citam. Bet beigās bija tas, kurš tik daudz dzīvības atņēma. Tas lūzums, un kurš nodod, un kad tev paši tēvs nodod, un filmā nav fragments, bet dzīvē tēvu nošāva mežbrāļi. Aizvilk uz mežu nošāva. Un tas stāsts ir traģisks, un man kā aktierim spēlē traģiski tā stāsts daudz interesantāk un nozīmīgāk priekš filmas kopīgā satura, nekā tur varbūt spēlēt varonu, kurš uzvarē trīs boļšovikus vai citus tur. Jūs prātu esat zaudējis. Jūs gribat karot ar padomju varu? Es vēlos uzsvērt, ka Juhņeviču gadījums ir ārkārtējs izņēmums. Šī ideja, kad parādās tādas filmas, kad beidzot mēs sākam runāt par to, mēs neesam daudz ko izrunājuši par mūsu vēsturi, mēs neesam izrunājuši par nacionālā pretestības kustību. Tā ir pirmā filma, starp citu, es atvainojos. Tā ir pirmā filma, cik gadus mēs esam neatkarīga valsts atkal, un mēs pirmo reizi runājam par tādu vienu no būtiskākām, svarīgākām lietām, kas tauta nepieņēma to, kāpēc tauta pretojās, kāpēc mēs par to nerunājam. Mūsu vēsturē viena no svarīgākām, būtiskākām tēmām izrunāt par to un stāstīt par šiem stiprajiem cilvēkiem un traģiskajiem cilvēkiem. Un tāds spēks ir, un es apsveicu režisoru, ka viņš ir to radījis un ar tādu personīgu klātesmības sajūtu. Tā nav tēma, kas tiktu godā celta, jā. Bet kā tad mēs varam būt labāki, kā tad mēs varam Latviju veidot, ja mēs nerunājam, ja mums nekoncentrējamies uz tiem stiprajiem, uz tiem spēcīgajiem, uz tiem varošajiem. Man ļoti daudz kas patika. Sāksim ar to, ka man patika mūzika. Mūzika bija lieliska. Pašā pirmā reizē, kad uz baltā sniega fona pēkšņi atskanēja tāds it kā distancēts, bet tomēr stīgas un tādā. Viņi nebija tā tuvu klāt, bet viņi bija tā kā tā no tās distances, bet viņi tam ļoti uzrunāja. Visur, faktiski visur, kur viņi bija ļoti spēcīgi. Pēters Vasks ļoti atzinīgi novērtēja mūziku, kas skanēja šajā filmā. Droši vien viņš to arī pats pateica. Jā, garām ejot, mēs tā uz mirklīti satikamies, un viņš tiešām teica atzinīgus vārdus, kas, protams, man daudz nozīmē. Bet, manuprāt, ka tu diezgan sāpīgā veidā arī pie šīs mūzikas nonāci, jo pati šī tēma ir sāpīga gan tev personiski, gan tavai dzimtai. Tas nebija tā vienkārši piesēsties un uzrakstīt nelielu partitūru. Tas patiešām nebija vienkārši. Patiesībā bija tā, ka
Tad, kad Normunds Pucis man uzaicināja rakstīt mūziku šai filmai un uzaicināja noskatīties jau safilmēto materiālu, lai man būtu kāds iespējas par to, kas tas ir, tad mans pirmais teksts bija, ka es nespēju uzrakstīt mūziku šai filmai. Jo tur ir tik daudz epizodžus, kuras man atgādina kaut ko tādu, no kā mazliet arī es pats esmu kaut ko piedzīvojis. Protams, es neesmu dzīvojis pēc kara, tik vecs es neesmu, paldies Dievam, bet šo to no tāda veida, nu sauksim tā cilvēku attiecībām, es esmu izdzīvojis arī savā mūžā un tas pirmais bija tāds, ka es patiešām izjutu to, kā kaut ko šausmīgu smagu, kas nogāžas par mani. Un patiesībā es to otrreiz izjūtu arī šodien, tad, kad es redzēju faktiski pirmoreiz visu filmu no viena gala līdz otram gatavā stāvoklī. Un tas pirmais, kā jau es teicu, droši vien ne. Un tad es mirkli apdomājos un tomēr lūdzu kādas dienas pārdomām. Un laikam ritot spēkšņi izkristalizējās tāda sajūta, nē, tas tomēr man ir jādara, lai cik smagi tas arī nebūtu. Nu, viņi paņēma ļoti daudz spēka. Viņi paņēma ļoti daudz spēka, jo tās ainas ritēja galvā. Un, godīgi sakot, pat naktīs sapņos kaut kas rādījās, un jau uzrakstītās notis skanēja, un tas bija kaut kāds tāds. Var sakot, es uzskatu, ka šī filma ir ļoti, ļoti piepildīta ar smagu un stipri traģisku informāciju, kura ir mūsu tautas bagāžā. Paliksi nesatrīcināt savas citības saistības uzvārai. Neviena tauta nav iegūvusi brīvību, ja tā savai brīvībai nav ticējusi. Un par to cīnījusi. Rietruma brīvas tautas nav mūs atstājušas, jo saprot, ka agresīvais komunisms mums visiem ir kopējs ienaidnieks. Mēs redzam no totalitārās varas tādu melīgumu un tos mehānismus, ar kuru starpniecību viņi samaļ tautu un samaļ tās labākos dēļus. Nu, bija redzams, pret ko viņi cīnās, nu, ka viņiem nav nekādu izredžu uzvarēt. Šodien, protams, tā vairs nav bruņota cīņa. Šodien ir citi, nu, tā kā pavisam citi apstākļi. Bet tādā ziņā, ka masas ļoti viegli tā kā ļaujas manipulēties un viegli skrien pakaļ kaut kādai valdošajiem ideoloģiskajiem strāvojumiem, nu tā tomēr ir taisnība. Un ka stāvēt par patiesām vērtībām, par patiesību, nu tas nav vienkārši. Un tas vienmēr ir riskanti un draud ar to, ka nu, pret tevi versīsies un šodien, ja nu ne cietumā, tad vismaz mēģinās nu, tavu reputāciju sagraut tevi, padarīt smieklīgu vai kaut kādā citādā veidā diskreditēt. Un ko darīt visā tajā situācijā? Nu, šāda veida filmas palīdz domāt. Ko darīt, tas ir meklēt patiesību un meklēt to cilvēku sabiedrību, kuri ir tavi domu biedri un kopā stāvēt par to patiesību. Filmas iesākumā, kā moto izvēlējies vārds no Bībeles, tagad mēs redzam miglainu kā spogulī, bet tad vaigu vaigā. Ko tu tieši ar šiem vārdiem domāji? Šie vārdi varbūt kā atslēgš, nu arī skatoties šo filmu, jo man tiešām nav atbildes, un daudziem arī mums nav atbildes, kāpēc tas tā noteikti, bet pārkāpjot šo mūžības slieksni, mēs sapratīsim,
kāpēc tas tā notiek. Ja? Mēs sapratīsim arī patiesībā, kas mēs esam. Jo tikai no šajos robežu stāvokļos, kad ir šī robežas ar dzīvību nāvi, viss liekais un liekulīgais nokrīt un atklājās patiesība arī pašiem mums par sevi, kas mēs esam, vai mēs esam nodevēji, vai mēs esam varoņi. Un mūsu pieņemtie lēmumi noteiks to, kas mēs esam. Nevis mūsu vārdi, nevis mūsu deklarācijas, nevis to, ko mēs bieži arī domājam par sevi, bet mūsu konkrētā rīcība un izvēles.